Aprit mēnesis kopš traģiskās dienas, kad Jēkabpils pusē Varmāka Leons Rusiņš ilgstoši vajāto dzīvesbiedru, jaunu sievieti nogalināja ar cirvi. Slepkava nav notverts, bet nogalinātās sievietes mātei no bēdām ir smagi mentāli traucējumi. Abi bāriņos palikušie bērni ir aprūpēti un drošībā. Taču nogalinātās sievietes advokāti pieļauj, ka ģimene par notikušo varētu vērsties tiesā pret valsti. Vienīgais, kas viņai vieš cerību, tiesa sākusi piemērot apcietinājumu tiem, kuri pārkāpj aizliegumu tuvoties. No Jēkabpils turpina Aikīns. Jēkabpilī šodien līst, un smaguma pilna ir arī advokātes Annas Noras balss. Viņa bija nogalinātās sievietes advokāte, un tagad juridiski pārstāv arī jaunāko bērnu. Nu, Rusiņš joprojām nav atrasts, un tas ir arī tas tā lielā sāpe un arī tāda nu, nedrošības sajūta, jo tas cilvēks taču kaut kur staigā apkārt. Esmu iestājusies procesā mazajam puisītim kā juridiskās palīdzības sniedzēja. Nore panākusi aizliegumu pratināt bērnu dārznieku, kurš bija liecinieks tam, kā tētis nogalina mammu. Policija vēlmi bērnu nopratināt izteica tagad, kad psiholoģija jau izdevies kaut nedaudz mazināt piedzīvotās sekas. Arī psihiatrijas centrā atzīts, ka bērnu pratināt nedrīkst. Uz vientuļā lauku ceļa Rusiņš patiesībā nogalinājis visu sievietes ģimeni, jo sievietes mammai, kuras acu priekšā slepkavība notika, radušies ļoti smagi veselības traucējumi. Šī traģēdija ir viņu pilnīgi iznīcinājusi, sagrāvusi. Viņa būtībā ir nu, visdrīzāk sociālā aprūpes iestādes nākamais klients. Un trakākais ir tas, ka tiem bērniem bija šī vecmāmiņa. Viņa arī uz bērnu dārzu gāja, viņa rūpējās par tiem bērniem. Tagad arī šī vecmāmiņa ir atņemta, jo viņas saprāts ir, nu, ir zudis. Policija patrulē bērnu dārzu un skolas tūmā, kur mācās abi bērni. Jēkabpils policijas iecirkņa priekšnieks zaudējis amatu. Pārbaudes par visu lietā iesaistīto atbildību turpinās, jo Rusiņš sievieti vajā ilgstoši un viņa lūdz aizsardzību atkal un atkal. Protams, valsts prezidents ir pateicis, ka valsts vaina ir šeit, kad valsts nenosargāja cilvēku, kurš lūdza šo palīdzību. Taču advokāte beidzot jūtot, ka Varmākas, īpaši tie, kuri pārkāpj tiesas noteiktos aizliegumus, beidzot tiek uzskatīti par bīstamiem. Slepkavība atvērusi acis, ka draudi jāuztver nopietni. Tiesu lietās es redzu, ka attieksme ir radikāli mainījusies. Policija ir tāda ļoti atbildīga. Nu, ir arī citi vardarbības gadījumi, bet arī attieksme ir pavisam citādāka. Tur nav ne laulība reģistrēta, ne bērnu, bet vardarbība ir pret to personu, pret to potenciālo upuri, un tiesa piemēroja apcietinājumu, par cik viņš vairākas reizes jau ir pārkāpis. Ar abiem nogalinātās bērniem strādā psiholoģi. Reizē man liekas, ka mēs neesam tikai advokāts vai psihologs, ka mēs jau ieguldam visu savu, nu, tā teiksim, sirdsdeksmi, lai palīdzētu. Ko tu gaidi? Zinot Rusiņa psiholoģisko portretu, advokāti pieļauj, ka viņš turpinās darīt ļaunu. Tas ir tiešām bīstams cilvēks. Es uzskatu, ka tas ir zvērs, vienkārši zvērs. Kad beigsies visas pārbaudes un dienesta izmeklēšanas, ģimene varētu vērsties tiesā. Valsts gan mirušās bērniem izmaksās kompensāciju par mammas bojāeju, bet tieši valsts nenosargāja abu bērnu mammu, lai gan viņa izmisīgi to lūdza. Būtu pret valsti, jo valsts tomēr nu, tiesība aizsardzības institūciju personā nav pildījusi savus pienākumus. Šiem bērniem ir jāaug, ja viņam tur izmaksās tur tos dažus tūkstošus. Tā ir ļoti maza atlīdzība, nu, bet kas tas ir? Lai gan Rusiņš burtiski izgaisis, valsts policijas priekšnieks solījis, ka policija viņu atradīs. Pagaidām bez panākumiem. Aikīns Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.